Ja cienas, tad tomēr, nu, mēs jau tā kā cenie latvieši, lai pamaz nepaliek, lai kāds neapvaino, nepaliek netabūjis. Un tādā tur ir meitas, mūsu Agatiņas arī cienasts ir no rīsiem un no udelēm. Un tad ir kā vienmēr būs zivīte, tikai sirķīte. Un viss, kas ap zivīm, un tādā un drusciņ vīns. Un tad es izjūtu cienītājiem ir mans pagājušā gada ābola vīns arī. Tad jau bija paprasiet. Tas ir pa to otro pusi. Es laikam visu pateicu. Es tiešām esmu ļoti priecīgs. Un arī tajā pašā laikā jūtos tā kā, nu, nē, ka es jūs esmu tā iztrandījis ar savu niecīgo personu. Tā kā, tu nekā nedarīji. Tā kā, nu, protams, kundzei paldies. Jā, tas jau ir. Es viņai to saku visu laiku. Mēs viens otram tā sakam. Visu laiku. Jo tas ir ļoti svarīgi. Kad, un arī kā teica, ka ne viens otrā visu laiku skatās, bet kā apskatās vienā virzienā. Tas ir, lai mājās ir. Nu, es man liekas visu pateicu. Paldies, man prieks. Pateikšu, tu nāc ar gatavot. Ir atskaits visādi momenti un par to vecumu. Klintī 96. Gadā Aldīm bija mazākā zēļas. Vai ne? Un man viņš likās, un ķītis jau tāds. Un pēc cik jau gada apkārt, jā? Un lai Dievs dod mums noturēt, tas viss ir tā. Jā, un ots arī vajag ar labām notām strādāt. Amēr, jau, tas sakaus. Jā, es to novērtu. Novēlu. Jā, būs man. Es turpināt, tik viens jau patīk. Bet punktes es tur nebūtu. Jā, vislielāk. Mazliet sauri, bet punktes tajā laikā. Un par tavu pacietību ar šo dvīdu. Jā, es ļoti labi nekādu dvīņu pacēstu. Tas ir labi, ka tā mūsu līdzišķo jubilē. Jā, tā vēl pusotra gada šim, jā. Visiem, Viktor, labvakar, gaviļnieki, jāsaka tā, jā. Aivar, nu, tu esi vienmēr enerģisks un man prieks par to, un es daudz gads atpakaļ iepazinos ar tevi, man visu ģimeni. Jā, kad ir, un tad tā mums sanāca tāda sadarbība laba, un tas arī ir daudzas, ne tikai glēznes, bet arī šādas sākārotas. Mākslas mecenāts. Jā, un ir tā, ka ir daudz, kas arī mums mājās ir. Jā, jūs jā. Mājās. Tas ir ļoti svarīgi man. Jā, un arī daudz, kur ir aizgājis pa pasauriņķi arī. Jā. Tas, teiksim, ir dāvanas, ir vestas uz Kazakstānu arī, kur savukārt ir arī... Ir izmantots arī lielās bļodas, ko tāds saimus es taisīs. Nu, katrā ziņā, esi kustībā, neapstājies pie tā, un tad, kad es kaut ko sasniedzu, ej uz priekšu vēl un meklē un rots, un droši vien, kad atkal kaut kas būs jauns. Lai tev pietiek spēku, veselību, enerģiju, un es pa to gandrīz. Jā. Paldies. Un tev tev esot, kad gleznāru... Nu, ir jāpieliek klāt. Jā. Es vēl vienu maziņu krāzīku. Man ļoti patīk, ka Kārlis Brencens, viņam ir tāds grāmata, kā veciem mēs ar savu glezdarnājumu. Tur ir tāds renesants laika visādi citāti, kā gleznotājiem. Kā toreiz bija gleznotājiem. Tas ir runa par kaut kādiem 400 gadsimtu. Tur vīrieši pamatā bija gleznotājiem. Un viņam nedrīkst rokas krīcēt. Šodien ir otrā glednotā. Un viņš trīs lietas, lai netrīcētu rokas, nebija ieteicams māksliniekam. Bet nodarboties vai to. Nu, es uzreiz, lai jums nav jāmin, es nezinu to secību, tad viņš nedrīkst lietot pārliep daudz vīnu,
alkoholu. Toreiz jau tas stiprais laikam nebija. Nedrīkst ilgstoši uzturēties sieviešu sabiedrībā un darīt smagu fizisku darbu. Šodien tieši to daru. Un tas ir, bet tajā pašā laikā, un tad tā rakstīts ir, ka darbs ir jāsāk no rīta, māksliniekam jāpēd, jāizdzer nedaudz vīna un jāpēd pāris sacukurot augļi, lai tur nav, bet enerģija ir. Bet vīņā viņa dzēja, nu es varētu par to, ka būs tas mākslas tās. Tas bija par to, ka tu vīni. Vīnā ir patiesība. Paldies. No. Un mēs ar viņu vēl te tikāmies iepriekšā izstādē, un viņi teica, ka viņi ir noilgojusies pēc, kā bija, kad kādreiz ar Eļstrāzi gleznoja kārtīgi, un tad ienāca vernisāžā, smaržoja pēc linējas. Ja varbūt, ka tur bišķi vēl ir, jo es tur vēl bišķi pagrēku. Tas vajag, ka teikš jums. Vēl starp laikmetīgo mākslu un akadēmisko mākslu. Laikmetīgāko jāsim prāts un jāfunktīrē, kas tur ir. Un Aivars tas ar akadēmisko ar krāsu, mārža, reļus, par... Nu, tas ir priekšķīgi. Nu, paldies! Tā vai kā Jūs varat, jā. Un tad pēc tam būs jautājums. Mēs esam vienkārši priecīgi. Jā, mums ir. Jums tur būs kaut kas, ko atcerēties. Jā, jā, jā. Jā, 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 jā. Nu, čau. Čau, čau, čau. Tā kā te jau ir tie... Es apsveicu no visas. Paldies, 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 paldies. Nu, mēs ar savu maciņu esam gatavi arī turpmāk uzturēt tavu radošo dzimstu. O, tas tev bohēmiska iedvesmai. Jā, jā, o, to jau tik ierīvēsīju. Es tev apsveicu. Jā, nu tas tu un kā intrīdē. Lai turpmājies savies darbs, lai 24 gadiem, tas izskatās pilna ar jauniem darbiem. Saldumiņa būs tev. Jā. Jā, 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 jā. Nu, kaut kā jau mērķi jūtos, mērķi jau jūtos, bet no kā gājas tā, nav vēl pagaidīja. Jā, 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 jā. Tā kā tā, ar kaktus, tad es to savu kaktus svetīju, jo man nav tāds kaktus apgauts, un neviens viņš negrib. Paēdz un lai var uzgleznota, visi labziņu. Jā, tā vajag, malvīnī, malvīnī. Nu, čau, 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 man jāpastiek ar viņu pirčulē. Nu, vat, tad tā stundi zitas, čau. Nu, čau, čau, tu teici, ka vajag kaut ko saldu. Pilniem galdiem. Jā, jā, jā. Tu jau filmēji toreiz, kad mēs bijām augšā. Jā. Reku, Renārs mūs uzpilnēs. Pāriesim būs. Nu, es par to esmu savu niecīgu te uzmācījusi. Kā niecīgu? Ko tu runā?
Kad tais rindās jāstāv 4 gadu, un tad labi jau ir. Nu, es jau tev pateicu visu par to, ka tā izstādē. Varēja jau nedarīt. Vajag jau to pa nervi. Atnātu visu mūšu, šāds nevajag visu. Es ceru. Tas būs mūsu viss veselīgi. Mēs stāv veselīgi. Jā, jā, jā. Mm. Jā. Vai. Tā kā es domāju, ka jums ir daudz jautājumu tie, kas nezinu. Jā. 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 J